var zināt, ka viss, ko māca katoļu baznīca, ir patiesība? Vai konsekrētās personas drīkst dejot salsu? Vai tetovēties ir grēks? Kāpēc Bībelē ir iekļautas tieši šīs grāmatas un ne citas? Priestera katehēze. Meklē atbildes uz ticībai svarīgiem jautājumiem katru darba dienu 9:00 no rīta. Rādījumā arī Latvija klausītāji ir 9:02 minūtes ar tevētrā priesteris Pēteris Skudra. Un laiks katehēzē šodien, tad turpinam lasīt baušļus, teiksim tā, mācamies par baušļiem, kādi tad ir baušļi un ko baznīca mūs mudina darīt vai nedarīt, ievērojot šos baušļus. Tad aicinu arī tevi iesaistīties šajā sarunā, gan zvanot uz numuru 67969131, gan arī rakstot īziņas uz numuru 266772272. Var arī atsaukties uz iepriekš dzirdēto, ko esi dzirdējis šeit ēterā un kas tev varbūt ir palicis atmiņā. Tad šodien runāsim par 8. bausli. 8. bauslis mums saka, tev nebūs nepatiesu liecību dot pret savu tuvāko. Tad ko mēs saprotam ar šo bausli, to arī varam tad padalīties šeit ēterā. Un tad tava klausītāja iesaistīšanās ir ļoti, ļoti svarīga. Šeit mēs ēterā esoši esam tā, lai būtu kopā ar tevi un prezentētu kādu tematu, bet tad mums ir ļoti svarīgi dzirdēt tavu viedokli, tavus jautājumus, tavas pārdomas, tāpēc ļoti, ļoti ceru uz tavu iesaistīšanos. Tātad zvani uz numuru 67969131, arī rakst īziņas uz numuru 266772272. Šodienas temats, 8. bauslis, nebūs nepatiesu liecību dot pret savu tuvāko un kopā ar mums šajā katehēzē arī karmelītu tēvs Staņislavs no Rīgas svētā Jāzepa draudzes. Labrīt! Lai tu slavēts Jēzus Kristus, labrīt visiem radio Marijā klausītājiem. Jā, 8. bauslīs. Man šķiet, ka tā ir ļoti svarīgs, lai to saprast, mums vajag atgriezties uz sākumu. Un kas ir sākums? Tas nozīmē uz radīšanu. Uz radīšanu. Uz okay. radīšanu. Mozus pirmā gramata vai jeb radīšanas gramata, mēs lasām, Dievs radīja cilvēku pēc savā tēlā, pēc Dieva tēlā viņš radīja to. Tas nozīmē, katram cilvēkam Dievs deva lielu cieņu. Un tā ir no Dieva mūsu davana. Un ja Dievs mums tā deva un godā mums, to kāpēc mēs atņemam viens no otrā tādu cieņu? Kas kā mēs esam? Šo cieņu tad atņemam? Nu, piemēram, sliktam vārdiem, aprunāšanā, negodīgi, kā mēs kādiem žestiem nedarām to, ko vajadzīgi darīt. Ar, lai cilvēks uzināja, man ir vara, tu man kalpo, man ir taisnība. Un tu tiešām cilvēks ir tā, lai viņš jūta, ka viņš ir tas maz. Un tiešām mēs atņemam. Protams, ka pats cilvēks var zaudēt cieņu, ka viņš kaut ko nedara pret savu cilvēciskumu. Nu, pirmam tādi darbi, kuri tiešām nav godīgi cilvēkam. Bet pa īstam, no cits. Kāpēc mēs esam zemē? Kāpēc mēs esam šeit? Jā, zemē. Nu, visi cilvēki. Jā, tas ir labs jautājums. Klausītāji, kā tev liekas, kāpēc mēs esam šeit uz zemes? Jā. Dievs radīja mūs no mīlestības, un tiešām mēs zemē esam mīlestības dēl. Lai mīlētu viens otru, mīlēt Dievu un tu vakal
kā sevi pašu. Un tiešām bija jautājums, atnācā rakstuzinātājs vai likumazinātājs un jautājā, kurš no visiem baušļiem ir zvīlākais. Jēzus runā par divas mīlestības baušļiem, un viņš pēc tam teica, šī divi baušļi ir pamatā visai baušļībai un prāviešu mācībai. Tas nozīmē, tas astotais baušļis arī ir mīlestībā. Un tiešām, ja mēs kaut ko slikti runām, melojam pret otru cilvēku, tad mēs to darām pret mīlestību. Ja mēs pa istam mīlējam, tad mēs nevaram slikti runāt par citu cilvēku, tāpēc, ka mīlestība tā ir atbildība par otru cilvēku. Mm. Mēs vakardien ar priesteri Andri Ševeli runājām par to, ka šis septītais bauslis prasa taisnīgumu, dot otram to, kas viņam pienākās, tad mēs arī varam teikt, ka astoties bauslis tāpatās pievērš mūsu uzmanību šim taisnīgumam, ka mums ir tiesības zināt patiesību un dzīvot Protams. Atbilstoši patiesībai. Tad... Protams, at Dievs ir patiesība. Mm-hmm. Un tāpēc Dievs devā šo bauslu izvēlētai tautai, lai tā kā Jēzus, tu varbūt visi klausītāji atgādina to epizodu, kā Jēzus pie Akāza runāja ar samarieti. Mm-hmm. Un viņš teica, no jūdiem nāc pestīšanā, mm-hmm. visām tautām. Un man šķiet, ka Dievs devā to, še, ne tikai to, bet visas baušļus, izvēlētāji tautai, lai caur to šo tautu, pareizās tautās iepazīnā vienīgu Dievu mm-hmm. un sākās pareizi dzīvot. Skaidrs. Jā, tātad klausītāji astotais bauslis ir tas, par ko mēs šodien runāsim. Tātad tas skar atkal taisnīguma tikumu, dot otram to, kas viņam pienākās. Šoreiz tātad tiesības uz patiesību, tiesības zināt patiesību par sevi, par citiem un tādā veidā tad arī respektēt viens otra cieņu, ja, jo tad mēs nevaram kaut kā apspiest otra cieņu vienkārši tāpēc, ka mēs mēģinām uz kādu rēķina sevi padarīt labākus. Tā kā šis ir temats, par kuru runāsim šodien šajā katehēzē un aicinām arī tevi tad iesaistīties šajā sarunā. Tātad, ja tev ir kādi jautājumi par šo bausli, par patiesību, par cilvēka cieņu vai komentāri dalies arī savā pieredzē, savās pārdomās, kā tu centies ievērot šo bauslu vai kā tu esi piedzīvojis, ka citi tev rāda piemēru, paliekot uzticīgi patiesībai, paliekot uzticīgi cilvēciskai cieņai, tad lūdzu, zvani mums šeit uz ēteru uz numuru 67969131 vai arī rakstīziņas uz numuru 266777272. Priestera katehēze. Meklē atbildes uz ticībai svarīgiem jautājumiem katru darba dienu 9:00 no rīta. Jā, tātad tā patiesība, kuru mēs meklējam, patiesība, kas ir pats Dievs, tad šis bauslis, tad viņš runā ne tikai par tādu nemelošanu, nu, ka es nesaku melus, bet tad tas arī runā par to, ka es izrādu cieņu varbūt tādā verbālā veidā pret apkārtējiem, pret sevi. Ko vēl šis bauslis ietver? No cilvēks, kas, piemēram, lasa Katoļu baznīcas katehizmu. Uh-huh. Un tālāk tam ir trešais punkts par to astoto bauslī. Uh-huh. Tur ir tiešām par to, kā cilvēks greko uh-huh. vai nepareizi dara. Bet no sakumā tu ir tādas astotais bauslīs aizliec sagrozīt patiesību attiecībās ar citiem cilvēkiem. Šo morālo priekšrakstu nosaka svētās tautās aicinājumus būt par savā Dievā, kurš ir patiesība un kurš vēlas patiesību liecinīci. Vārdos vai darbos versties pret patiesību nozīmē novērstiet no morālā taisnīguma. Tas nozīmē būtiski neusticību Dievam
un šajā ziņā tas sagriev derības pamatus. Un tad kas ir tie pārkāpumi, kā mēs... Tie pārkāpumi, tu ir tā nepatiesā liecība un zveres laušana, cīņa pret cilvēku reputāciju, pārsteidzīgā sprieduma, aprunāšana, apmelošana, un tu aprunāšā un apmelošanā grāvu otrā cilvēku reputāciju un godu. Gods ir sabiedrības liecība pret par cilvēku cieņu, un katram ir dabiskas tiesības uz savu labu slavu, reputāciju un cieņu. Tad jādi aprunāšana un apmelošanas aizskar taisnības un mīlestības tikumus. Arī kaut kāda izstepīga glaimošana šeit tiek minēta, vai arī lielīšanās, melošana. Jā, tad... protams. Un ne tikai mēs to varam darīt mutiski konkrēti, bet bieži mēs ko darām? Visas mums ir galvā. Un dažreiz bieži mēs to visu... Padomājam. Jā, domās mēs aprunājam, tiesam cilvēkus un tālāk. Bet kā tur ir ar to, nu, mēs te runājam par to cilvēka reputāciju, kāpēc baznīca pievērš tik lielu uzmanību cilvēka reputācijai, mēs tāpat laikā runājam nemeklējiet godu, tur cits cita priekšā un tā tālāk, tad šeit sanāk, ka šis bauslis tā kā tomēr saka, ka nē, nu mums redz ir jārūpējās par viens otru reputāciju, mēs tepat ir teikts, ka tā ir... Tātad šī reputācijas un goda graušana, ja, kas ir pretrunāta. Kā. Jā, tas ir tā, lai cilvēks nemeklē savu godu pats, tā kā Jēzus teica, es nerunāju pats no sevis, tikai man sūtījā Tevs. Un baznīcā sargā cilvēkus, tā kā Dievs arī sargā, viņš deva to lielu cieņu un grib. Cilvēks ir svēts, bet manā tēlā izrādīts, un tāpēc viņam ir kaut ko. Mēs esam divā acīs vērtīgi. Vai mēs savā acīs esam vērtīgi? Bieži ne. Piemēram, es savā acī varbūt esmu vērtīgs, bet vai tu manas acīs ir vērtīgs? Es ceru. Nu, jā. Kāpēc mēs, piemēram, ir svešs cilvēks? Ir trīs cilvēki. Katram ir savs skatiens uz šo cilvēku. Es varu pieņemt cilvēka, es varu nepieņemt, a es varu arī slikti runāt par mani, tāpēc, ka kaut ko nepatika tā cilvēka. Tā man šķiet, ka to informāciju es varu dot citiem cilvēkiem un saku slikti runāt par to cilvēku, kurš ir nevainīgs. Tas nozīmē, caur to es atņemu no viņas cieņu. Tad arī no tevis teiktā izriet arī tas, kā es par sevi domāju. Arī tad ir attiecībā uz šo bauslu. Protams, depresijas vai kādas krīzes cilvēks slikti domā par sevi. Un aizmirst, ka Dieva acis viņam vienmēr ir tava cieņa un vērtība. Bet kur tad ir tā robeža, kad mēs esam uzticīgi patiesībai un atceramies par savu vērtību un cieņu, un kad jau mēs kļūstam lielīgi un kad jau mēs sev varbūt piedēvējam īpašības, kuras īstenībā mums nepiedara, un tad mēs kļūstam tādi narcisti varbūt. Tu zini, tu ir tādā delikata, tāpēc kā no morālā robeža vienmēr ir tādās delikata. Drusku padaudz, ir slikti. Drusku pa maz arī nelabi. Ja runājam patiesību, vai runāt patiesību, vai nerunāt patiesību, arī tu ir katehizmā runā, ka mēs, piemēram, ir godīgs cilvēks, diš cilvēks, viņš kaut ko dara slikti, bet mēs negribam neko pateikt, tikai tāpēc, lai viņa acīs mēs esam labi. Nu, lai nesabojātu attiecības. Protams. Un to arī slikti un labi, to mēs esam vaini. Mēs nesagājam patiesību. Tad piemēram, otrā kara bija. Un cilvēki daudzi pieņemā vai
ebreju vai citu cilvēku saglabā, jā. Tam, slēpa kaut kā. Slēpa, jā. Jā. Bet bija kaimiņi. Un atnāca un teica, vai tas, kam viņš ir tiesi, taisnīgs, viņš normāli dzīvo vai viņam ir kādi cilvēki. Ja viņš pamelvo, varbūt, ka viņš un viņa visā dzimene būs vai nometnē, vai nogalināti. Un tagad ir jautājums, pateikt patiesību vai nepateikt patiesību? Saglabāt savu dzīvību, lai citus cilvēkus. Un ko darīt? No tā ir no tevis. Mm. Bet kā ir ar šiem noslēpumiem? Jo šis bauslis tātad mūs aicina būt uzticīgiem patiesībai, bet ir tādas nu, patiesības vai tieksim, fakti vai kaut kādas zināšanas, kuras visiem nav jāzina. Kā ir ar šo lietu? Piemēram, grēksūdze. Tā arī patiesībā priesteris uzzināja daudz faktus. Arī tie, kuri dažreiz nu vajag iet uz policiju un pastāstīt. Bet viņš nevar. Tu ir tas sakraments, kur tiešām sarga viņu. Viņš nevar pastāstīt citiem cilvēkiem vai arī to, ka kaut ko viņš uzzināja. Protams, ja tā nav sakraments, ja mēs runājam cilvēks, piemēram, tavs draugs kaut ko stāstā tevi par kādu nelaime, ko viņš grib izdarīt citiem cilvēkiem, ja mēs gribam sargāt citus cilvēkus, lai tā nebūtu, nu vajag pastāstīt kādam tam policijam vai valsts, kā mēs to zinām. Ja nē, no to labāk nē. Tāpēc, ka ir tādas profesijas, kā piemēram psihologi, psihoterapeuti, ārsti, kuri ne visiem stāstā to, ko viņi dabūja. Kādas, tika... kuras diagnozes, kuram jā. Protams. Ir tādas temas, kuru arī tev draugs ir uzticīgs un kaut ko runā tevi. No, nerunāsim par to, kā viņš grib laukpīt, tikai savu dveseli deva tevu. Viņš cerās, ka tu nekādām citām cilvēkām nepastāsti to, ko viņš tev teica. Tu tagad astās viņu un iet tālāk pastāstīt? Vai tirgu stāvēs, cilvēki skatīties, tas cilvēks man pastāstīja to i to. Uzreiz no, mēs esam negodīgi. Skaidrs, tātad aicinājums neizpausti bez vajadzības informāciju, ko mēs zinām. Tā nav melošana, mēs vienkārši nesakam to, ko mēs zinām. Jā, tā nav melošana. Tikai, nu, ja cilvēks uzticā mums un kaut ko runā no savas dveseles, grib, lai to palika tikai starp mums. Neiet tālāk. Vai ir tāda lieta, kā, nezinu, baltie meli, piemēram? Ka, nu, es tā kā labu mērķu vadīts sameloju. Nu, piemēram, tu minēji šo te piemēru, ka atnāk, vai tu slēp tur cilvēkus vai neslēp cilvēkus. Nē, es neslēpju. Bet tā bija cita situācija. Tā nav tā, kā mēs dzīvojām miera laikā, tu bija karš. Tu bija pa citam. Tad vienmēr... kara laikā mēs varam melot un... Nē, tu ne tā. Tu ir pa to, ka, piemēram, sargat dzīvību, tā ir daudz, vai savu, vai citu cilvēku. Un tu ir tā morāliskā skatījums, kā no, ko darīt. Tu ir tava izvēle. Un tev, ko tu neizdarīsi, būs slikti. Tad mēs izvēlamies mazāko ļaunumu, kas mums liekas tajā brīdī mazākais ļaunums. Es domāju, jā. No, karš vienmēr ir tādā nelaimā vietā un laiks, kurš mēs nevaram dot konkrēti pastāstīt, vai viņi pareizi dara, vai nepareizi. Na, protams, ka viņi noša, vai bija tā nometnes fašistu, vai krevijā, tam Siberijā. Tā ir slikti, protams. Bet izvēlēšanā, tā ir morāliskā, morāliskā skatījums, un mēs nevaram skatīt, kas ir cilvēka sirdī. Varbūt viņš baidās, varbūt viņš gribēja
kompensāciju finansiālo vai kas. Mm. Un tāpēc varbūt viņš runā pienes informāciju. Okupantiem, jā, deva tādu informāciju. Mm. Bet ja tiešām viņš ir godīgs, taisnīgs, no viņš pārdomā dažādas reizes var pastāstīt vai nepastāstīt. Tad tas ir arī iespēja domāt tā radoši, kā es varu neizpaužot kādu informāciju, kas var kaitēt citiem reizē arī, nu, tā kā tā diplomātiski iziet Jā. Kaut kā no situācijas. To var. Skaidrs. Klausītāji, tad atgādinu, ka arī tu var iesaistīties šajā sarunā. Tad ļoti daudz runājam par patiesību. Noteikti tev ir radušās kādas pārdomas vai jautājumi, tad tu vari zvanīt mums uz numuru 67 969 131, vai arī rakst īziņas uz numuru 266 77 272. Šeit arī ir kopā ar mums Karmelītu tēvs Staņislavs, un lai viņš te nav, tad palieko nācis šeit uz Radio Eteru, un ar prieku uzņemsim viņu un ceram uz tavu iesaistīšanos, klausītāji. Tad zvani, raksti īziņas, dalies savās pārdomās, ko tu domā par to, vai ir baltie meli vai nav baltie meli, kā mēs varam būt uzticīgi šim bauslim, kā mēs varam būt uzticīgi patiesībai arī par cilvēka cieņu un godu, ko mēs nevaram atņemt, bet tagad tad laiks dziesmai. Priesteris Pēteris Skudra. Jā, atgriežamies ēterā ar sarunu par 8. bausli. Mums ir arī sazvanījis Vitālijs. Vitālija, prieks tevi dzirdēt. Tad kas tev sākām šodien? Slāvēs Kristus, man ir prieks. Mūžīgi slāvēts. Mans komentārs būtu tāds, ka mums katram ir tiesības gan runāt, gan klusēt, jā, un bieži vien tas, ka, nu, tas attiecas uz to noslēpumu neizpaušanu,
Protams, kara laika tur viss daudz sarežģītāk, jā, un kaut kādus tādus apstākļos, kad draud nāve, tas viss ir, nu, riktīgi sarežģīti, bet tāda ikdienas dzīve, jā, nu, citreiz cilvēks var baidīties, nu, no tās piediena, no ārpuses, jā, ja viņš kaut kur tur, nu, nesniegs informāciju, jā, kaut arī īstenībā varētu būt bieži vien tā, ka viņam nav pienākums to informāciju sniegt kaut kādas tur, nezinu, citam priekšniekam, kurš nav tiešais vadītājs vai vēl kaut kā. Vienkārši, nu, to noslēpumu saglabāt, jā, mums katram ir tiesības uz klusēšanu. Mums tiesības nerunāt, mums nav obligāti kaut ko jāmelo vai jāattaisnojas, jā. Un te man šķiet, ka tieši ir tas saistis ar to, ka cilvēki, nu, pieņemsim, tas man raksturīgi citreiz, jā, ka tādas bailes ir, ka nepateiks skaidri, nē, es tev to nestāstīšu, tāpēc, ka es negribu, jā, stāstīt vienkārši un paturēt, tāpēc, ka tieši sāksies tās reputācijas sagravēšana no tās otras puses, jā, tā kā pateiks, aha, vot Vitālijs tāds un tāds, jā, un sāksies kaut kas tāds spiediens, jā, un arī reputācijas smerešana, jā, bet, nu, jāpariet pāri tam bailam, vienkārši, un jāatceras, jārespektē ne tikai cilvēkus citus, bet sevi arī pašu un savas tiesības pašas, jā, un mums ir tiesības runāt un arī tiesības klusēt, jā, kad mēs gribam kaut ko stāstīt vai kad mēs negribam kaut ko stāstīt. Nu, tās būtu tās. Jā, paldies, protams, Vitāli. Protams, tikai, nu, mēs to darām mīlestības dēļ. Vai klusējam, vai runājam mīlestības dēļ. Jā, tātad tas mērķis ir rūpēties par šo kopējo labumu, lai vairotu mīlestību, lai būtu uzticīgi Kristum. Tas reizēm arī būs nērti pašam. Varbūt būtu ārtāk izpaust to informāciju, nekā, tā kā Vitālijs saka, sakos zobus un paklusēt, vienkārši neteikt. Zinot, ka tas var kādam citam nest kaitējumu pēc tam. Nu, mīlestībā vienmēr grib, lai būtu labums ne man, bet otram. Jā. Jā, liels paldies, Vitālij, par šo komentāru. Manuprāt, vērtīgs komentārs par to, ka ir iespēja arī vienkārši izmantot savas tiesības, paklusēt un neizpaust informāciju arī, tad, lai rūpētos par sevi un otra reputāciju. Mums arī Iveta raksta, ka dalās tādās pārdomās, ka pārsteidzīgs spriedums par otru cilvēku pazemina cilvēka cieņu un reputāciju, un tad bieži vien maldos tiek nodzīvoti gadi, mēs atveramies veidot attiecības ar šiem cilvēkiem, izvairamies no sadarbības, bet tad atrodot iespēju izrunāties, izrādās, ka tie ir bijuši nepareizi pieņēmumi un priekšstati. Ja, tad pārsteidzīgs spriedums par otru arī, īstenībā, ir labs komentārs par to, ka tas iekļaujās šeit. Protams, ja. Tāpēc, ka tu ir tā, ka mēs esam ļoti emocionalitāti. Un vajag kontrolēt savas emocijas, tāpēc, ka ja mēs sarunām tagad normāli, un tikai būs emocijas, mēs varam strīdēties. Un slikti runāt viens par otru. Vairāk drusku mieru, tiešām dažreiz vajag klusumu. Tad tur līdzināk tas prāts, kas mums palīdz tās emocijas atšķirt un izvērtēt. Jā, tad Iveta arī turpina, ka patiesībā ir vairākas dimensijas, katra pateikta patiesība nes līdzi atbildību un sekas. Katrs pateikts vārds var dziedināt un arī pazudināt. Tāda ir cilvēka daba. Paldies, Iveta, par šo izziņu. Paldies arī Vitālijam par zvanu. Mums ir ļoti interesanta izziņa no klausītājas, kas raksta, ka mūsdienās ir kļuvis grūti atšķirt, kas ir patiesība un kas ne. Ir taču daudzi cilvēki, kas no visas sirds un atrod arī ļoti daudz argumentus visādām sazvērestības teorijām. Tāpat ir arī kaut kāds apjukums par pāvesta izteikumiem baznīcā, kā atšķirta to, kas ir patiesība un kas nav. Tas ir tas jautājums, ko arī Pilāts uzdeva Jēzum, ja kas tad ir patiesība? Jā, kas tas ir patiesība? Es domāju, no ticīgiem cilvēkiem vienmēr ir Dieva vārds, Dievs ir patiesība. Un ja mēs Dievā meklējām visus atbildi, to tiešām tur mēs
uzzināsim, ko vajag, kā vajag dzīvot, ko vajag runāt, ko nevajag runāt. Un tur tiešām konkrēti runāt, kas tas ir patiesībā, no tava, nav tādu konkrētus principus, un var teicāt, tā ir patiesībā, ja visi saglabās, a tā ir nepatiesībā, un tā ir melvošanā. Bet tā ir morēļiskā. Katram cilvēkam, kā viņš piedzīmā, ir tādā sirds apziņā un iekšā ir tādā morāle skatiens, ka to, ko es gribu pateikt, ir patiesībā vai melvošanā. Mm-hmm. Nākal ar kādu mērķi, jo nu, te arī ir kāds klausītājs uzrakstījis, ka Kurts Vonnegūts esot sacījis, nezinu, neesmu pārbaudījis, bet tā mums... Šīs īziņas autors raksta, ka ir trīs veidu meli, mazie, baltie meli, lielie meli, un tad statistika, ka mēs arī kaut kādus faktus, nu, kas tā kā ir patiesi fakti, varam nu, interpretēt kaut kā nu, sev par labu, un tad tas varētu būt jau tā mēģinājums. Jā, to arī var teikt pa citam, ir patiesībā, puspatiesībā un melvošanā. Jā. Es domāju, nav, vai ir patiesībā, vai nav patiesībā. Mm-hmm. Tā kā ir par magiju. Ir balta magija un melna magija. Tā ir laba, tā ir slikta. Nē, magija ir magija. Jā, ka tā tad mēs arī ar patiesību nedrīkstam manipulēt. Ja es zinu kaut kādus faktus, tad es cenšos arī nu, raudzīties, kā šie fakti kalpo kopējiem labumam. Nevis, ka es kaut kā tur tā interpretēšu nu, no sava skatu punkta pa savam, lai nu, gūtu kaut kādu labumu sev. Bet atbildot uz šo jautājumu vēlreiz, tad es domāju, ka ir svarīgi pārbaudīt faktus. Arī apostolis Pāvils saka, visu, ko jūs dzirdat, to visu pārbaudiet. Protams, ja, un to, kas ir labs, to arī paturiet. Arī to, ko mēs dzirdam. Jā. Es varu daudz pastāstīt, tikai tas, kas klausā, vajag pārbaudīt, vai to, ka es runāju, ir fakti, vai es melvoju. Mm. Un šeit es vai domāju, fantazija, kuru es runāju. Jā, piemēram, runājot arī par tiem pašiem pāvesta izteikumiem, tad mums kā katoļiem pirmkārt, ja mēs lasam kaut kādus skandalozus virsrakstus, mēdījos, kas nav nu, baznīcas mēdī, jā. Tad pirmkārt mēs pārbaudam ir mājaslapa vatikan.va, kurā mēs varam atrast visu pāvesta uzrunu, visu jā. Tekstu, tur visu, ko viņš ir teicis, viss tiek publicēts. Mūsu arhibiskapā, ko biskapī vietai runā arī katolis LV, jā, tad ko mēs atrodam šeit, jā, vai viņš tiešām to ir teicis. Un ja tur ir tas teksts, tad mēs pēc tam skatāmies, kā mēs to varam interpretēt baznīcas mācības gaismā. Jo baznīcas mācībā vienmēr ir šī te kontinuitāte. Tad, ko saka katehisms par šo jautājumu, ko saka kādi baznīcas dokumenti. Un jā. Tad, kā mēs varam šo frāzi nevis izraut no baznīcas mācības konteksta, bet kā tieši otrādāk mēs to varam ielikt baznīcas mācības kontekstā un interpretēt un saprast. Protams, ja mēs runājam par medijām, tu varat parunāt arī par žurnālistiem. Jā, te ir vesela svētais, sadaļa katehismā. Jā, par, svētais Jānis Pāvils II bieži runāja par žurnālistiem, par viņu misiju. Uh-huh. Tāpēc, ka žurnālisti misija tā ir meklēt, runāt, liecināt uh-huh. un sargāt patiesību. Tā ir svarīgi, viņi ir misionāri, viņi ir liecinieki patiesībai, kalpi patiesībās kalpi. Jā, Jukat saka, ka plašaziņas līdzekļu darbinieki ir atbildīgi plašaziņas līdzekļu lietotāju priekšā. Vispirms viņiem ir pienākums sniegt patiesu informāciju, gan pētot lietas apstākļus, publicējot konkrētu informāciju par tiem, jārespektē cilvēku tiesības un cieņa, bet es arī teiktu, ka tie, kas patērē arī, tad, nu... Netic visam uzreiz, ko uzraksta, bet pārbaudi šo informāciju. Es domāju, tā atslēga ir pārbaudīt un censties saprast, nevis tagad uzreiz jā, kaut kā ar lozungiem tagad iet un cīnīties par kaut kādu lietu, kur īstenībā mēs paši nemaz neesam iepazinuši. Mums ir vēl klausītāji, kas mums raksta, prieks par to, ka jūs iesaistaties. Kāds raksta, vai nav sabiedrība arī tādas pārspīlētas bailes par to, ka visi mums melo valdība, baznīca, vai šis bauslis neietver arī klausītāju uzticēšanos autoritātei? Varbūt pietrūk cilvēkus, kuram vairu uzticēt.
Nevar teikt, ka baznīca arī vienmēr melo. Ir cilvēki, kuri varbūt melo, un ticīgi tiešām cilvēki paši melo, un ne tikai bērni, bet pieauguši ir bailē par konsekvencēm. Un tāpēc dažreiz mēs melojām, lai nebūtu sliktās konsekvences, un nestāstam patiesību. Jā, bet es domāju, ka tas ir svarīgs jautājums par autoritāti, jā. Jo es atceros, ka, piemēram, nu arī piektā baušļu kontekstā ir, piemēram, šis kara jautājums, un tad ir arī tāds iedziens kā taisnīgs karš baznīcā, un tur, piemēram, kā izvērtēt, nu, mēs, teiksim, visi cilvēki nevaram zināt visus faktus, un mums, protams, ir jāvadās pēc mūsu sirdsapziņas, bet kur mēs varbūt nu, šaupamies, tur mums ir jāuzticās to, ka autoritāte, kurai Dievs ir uzticējis izvērtēt visu šo informāciju un visus faktus un izvērtēt, vai tiešām ir vai nav citu risinājumu, ka tad mēs uzticamies viņiem, ka viņi ir tiešām darījuši visu, un ja viņi tā saka, tad mēs arī paklausam. Protams, arī reizē klausoties savā sirdsapziņā, un cik es varu, tik arī pārbaudot pats to visu. Nu, protams. Jā. Ja mēs gribam būt autoritāti, to mums vajag taisnīgi dzīvot. Runāt mēs varam daudz, bet vienmēr pārbaudēt cilvēku, vai viņš tiešām ir godīgs, un runā to pareizi, patiesību, kā viņš dzīvo. Un dažreiz mēs daudz runājam, un gribam, lai cilvēki... Nu, tā kā Jēzus teica farizējiem, ka viņi liekuli. Viņi deva daudz smagumu, lai cilvēki panes, bet paši pīkstiem neko negribēja darīt. Tā arī vai darbi saskan ar vārdiem. Jā. Jā. Man arī attiecībā vēl uz to, nu, kā pazīt patiesību un varbūt arī kā nepārsteigties, vērtējot kāda cita cilvēka izteikumus, tad vienmēr uzrunā šeit 2478. paragrāfā citētais no svētā Ignācija no Lojolas garīgajiem vingrinājumiem, kur viņš saka, katram labam kristietim drīzāk jābūt gatavam atbalstīt otru cilvēku sacīto, nevis to nosodīt. Tad pirmai attieksmei mēģināt atbalstīt. Ja nav iespējams sacīt to atbalstīt, tad jācenšas uzzināt, kā viņš to izprot. Tātad saprast, tātad šī faktu pārbaude, par ko mēs runājām. Ja? Un ja izpratne nav pareiza šim cilvēkam, tad viņš jālabo ar mīlestību. Bet ja ar to nepietiek, tad jāmeklē visi atbilstošie līdzekli, lai viņš pareizi saprastu un nemaldītos. Jā. Tātad vispirms atbalstīt, ja nevar atbalstīt, mēģināt saprast, un tikai tad, ok, te ir tiešām kaut kādas kļūdas. Parasti mēs tā uzreiz otrādāk tur jā. Kaut ko... No, nē, tā nav, un tad pēc tam... Dažreiz, kai sarunā mēs negribam ieklausīt līdz galam, tikai jā. Pirmā frāze vai otrā pa vidu... Un mēs jau... Jā, nu jā, tieši tā. Lilija mums raksta meli, kā es sevi uztveru un kā otrs attiecas. Lišķība, glaimi, meli mēdz būt arī ar nepareiziem motīviem, lai kaut ko vēlētos no otra, pat neizprotot, ka otrs jau ir nepaties. Tātad, jā, nu meli vienmēr ir saistīti ar to, ka mēs meklējam kaut kādu savu labumu. Gunta mums raksta, ka svētie raksti saka, celiet visu gaismā, tad atspīndēs gaisma. Paldies par šo citātu. Un... Jā, tad ir jautājums, kā, piemēram, tad, ja draugs novada, piemēram, semināru vai ar kādu citu runu ir uzstājies un pēc tam prasa, kā bija. Ko lai saka, ja bija slikti, bet es zinu, ka viņš apvainosies, ja es pateikšu, ka viņa sagatavotā uzstāšanās bija slikta. Man gribētos teikt, ka bija slikti, jo tā ir patiesība un arī mīlestība pieprasītu pateikt, ka bija slikti, lai tādā veidā tam dotu iespēju augt un laboties, bet zinu, ka viņš nepieņems, ko darīt. Melot pret patiesību un teikt, ka malacis tev labi sanāca? Nu, nē. Ja tā ir draugs, tad vajag mierīgi sarunāties ar viņu, un dažreiz vajag pieņemt viņu, neko nestāstīt, un tev palikt par viņu. Dažreiz mēs nevaram neko darīt, tikai no palikt. Un dodas laiku, lai viņš pats saprot, ka viņš nepareizi kaut ko dara runā. Mm.
Es domāju, ka tas ir arī, piemēram, izaicinājums vecākiem, ka viņi redz, ka tur, nu, bērns, piemēram, ir centies kaut ko darīt, bet, nu, sanāk pilnīgi garām. Jā, nu, ir... Ja viņi arī uzreiz nesteidzās, tad, oj, nu, fuj, nu, ko tu izdarīji, vai ne, bet, ok, tu centies, bet labāk. Es domāju, ka vienmēr palīdz tas, ka tu nevis vienkārši kritizē, bet, ka tu saki, ko var labot. Un tas cilvēkus iedvesmo. Nu, tā ir arī audzināšana. Nevis, ka bija nepareizi tas, bet kā būtu, ja nākamreiz tu darītu to un to un to? Audzināšana tā ir tā, ka, lai mēs ne ar savam varu gribam, lai bērns vai kāds cits būs paklausīgs, vai uzzināja savu kļūdas, tikai viņš pats saprot, kāpēc nevar darīt vai nerunāt melošanu. Kāpēc? Lai viņš pats, a ne, nevar tev melot, tāpēc kā nevar. Un viss. Mm. Un arguments beidzās. Jā. Vai būs sitiens. Bet konsekvence, kādī konsekvence? Mm-hmm. Lai viņš saprat, tādī būs konsekvence. Ja tu runās patiesību, ir tādās konsekvence. Mm. Jā, tad es domāju, ka noteikti mēs varam pieiet arī radoši īpaši par šiem jutīgajiem cilvēkiem, kuri nespēja pieņemt kritiku. Mēs viņiem varam pateikt to, ka uzskaitīt tās lietas, kas bija labi, un mēs kaut ko varam atrast labu, nu, nezinu, piemēram, nu, kaut vai to, ka var redzēt, ka tu centies, vai ka tevi šis temats interesē, vai ka tu mēģināji. Un tad, jā, mēģināt konstruktīvi teikt nevis to, kas nebija, bet kas varētu būt. Un vai pagaidīt laiku? Labu laiku, jā, lai pastāstītu patiesību. Tikai mierīgi. Jā, tā kā jābūt ļoti delikātiem, jo ar patiesību man ļoti patīk, kā pavests Francisks kaut kur ir sacījis, ka patiesība nav kā akmeņi, ar kuru mēs iemetam cilvēkam un atstājam dzīvo ar to. Jā. Bet tieši otrādi, ka baznīca ir aicināta cilvēku tur, kur viņš ir šobrīd pavadīt pretī tai patiesībai, vai ne? Un man liekas, ka arī kaut kur norādot, ka lūk, tas ir pareizi, tas nepareizi, ja tas tā kratīšana ar pirkstu vai tāda vienkārši norādīšana uz kļūdām, viņa var būt vismaz ļoti nežēlīga un iznīcinoša. Un mēs nereti arī izmantojam patiesību, lai atkal pazemotu citu. Un teikt, redzi, kāds arī, tu esi, jā? Arī, jā. Tikai no vienmēr ir nodoms, kāpēc mēs to darām. Jā, tad jautājums par nodomu vienmēr. Vai tur ir mīlestība un labums citam, vai es domāju par sevi. Mm. Tā kā es runāju par žurnālistiem, kuriem ir misionēri, patiesības misionēri un liecinieki. Mūsu laikos tagad ir tā, ka ne visi, bet daži ir žurnālisti, kuri meklē sensāciju, stāsta nepareizi, melvojas vai pus patiesību stāta. Tikai tāpēc, lai dabūt kādu naudu lielāku vai labu pozīciju, uztaisīt savu slāvu. Mm. Jā, interesants jautājums, atkal ir tādas pārdomas no kāda mūsu klausītāja, reflektējot par to autoritāti un arī par to, ka viss ir jāpārbauda. Visu informāciju nevar pārbaudīt, tās ir pārāk daudz, sanāk tomēr uzticēties autoritātei. Dažreiz sanāk melot, pat nezinot, ka meloju, jo uzticējos citam. Kā lai es uzticos vēlāk, ja atklāju, ka tas, kam ticēju, izrādās ir meli? Nu, tā vilšanās vienmēr ir iespējama. Nu, ir tādas bailes, ka cilvēks, kam man uzticīgi, es kaut ko runāju, un viņš nepieņem man uz vārdus. Mm-hmm. Tāpēc, ka viņš domā, ka es melojos. Mm. Bet, nu, jā, mēs to darām visu ar mīlestību viens pēc otru. Protams, ka nevar visus informāciju pārbaudīt. Nu, mm. Visam, vienā dienā, cik mēs dabūjam informācijas. Čos un visus daudz, pārbaudīt. Mm. Tu nevarēsi nestrādāt neko, tikai katru informāciju pārbaudīt. Mm. Nē, to, ko ir tev tavā iekšā arī. Tad tas ir sirdsapziņa, ko runā. Jā, bet es domāju, ka tas ir svarīgs aspekts, ko tu saki par sirdsapziņu, ka sirdsapziņa jau ir tā, kas arī tā signalizē. Nu, no, protams. To, un ja es jūtu kaut kādu nemieru, ja šī informācija man ienes kaut kādu nemieru. Ja tā ir pareizā. Labāk ja es tevi pārbaudīšu. Ja sirdsapziņā neslim. Jā, protams, ir arī jā, ļoti labs arguments, ka mums sirdsapziņa ir jāaudzina.
To arī saka katehisms. Jā, ir sirdsapziņa, ir tas absolūtais kritērijs, pēc kā vadīties, bet tev ir jāaudzina savu sirdsapziņu, lai viņa tad arī pareizi atpazīst to Dievu gribu. Un tad kā mēs varam audzināt sirdsapziņu? Lasīt bibeles, lūgt, kā mēs ticīgi iet pie evharistiju, nu bieži arī iet pie greksudze, un to ir tas piecās punktos sirdsapziņu apmeklēšana. Tur arī mēs pārbaudām, ko mēs darām, ko mēs nedarām slikti, vai kādās domās bija, kādās nodomi mums ir. Tas viss, tas viss tiešām, tikai lai mēs to darām, ne tikai tā es izdarīju, es tikai tiešām es to darām Dievā priekšā un savā priekšā godīgi. Pa īstām gribu uzzināt, ko. Tāpēc, ka dažreiz no rītā cilvēki kaut ko plānoja. Vakarā paskatiet. No tiem plāņiem, ko es plānoju, ko es izdarīju, ko es neizdarīju, mana attiecība ar otru cilvēku bija pareiza vai ne, bija pilna mīlestības vai par citu. Kad jau vārdi es runāju? Cik daudz patiesību vai cik melošanu? Jā, tad vēl jautājums ir par to, vai citu konfesiju savādākā ticības interpretācija būtu meli. Vai interpretācijā... Nu, tātad, piemēram, mums ir dažādi izpratni par garīgo kalpojumu, piemēram, par ordināciju vai par evharistiju. No tā ir... Tā nav melošana, tāpēc, ka no, tā ir konsekvencija... Tādā konfesijā pieņemā tādu principus, tā pieņemā tādus principus, un vai teikai šķiršana. Tas ir jautājums drīzāk par to, ka mēs kopīgiem spēkiem meklējam patiesību un cenšamies saprast. Tā kā es teicu, Dievs radījā mūs visus pēc savā tēlā. Tā ir jebkurā kultūrā, jebkurā valoda, jebkurā reliģija. Mēs visi esam brāļi un masas. Jēzus, kas atnāca uz pasauli, liecina mums visiem brāļi, masas. Mums ir vienīgais Tevs, kurš ir debesīs. Vai tu esi ticīgs, vai tu esi neticīgs, vai tu esi citā konfesijā. Mēs esam brāļi un masas. Mums vajag mīlēt viens otru un dzīvot. Jā, tātad tā ir tāda patiesības meklēšana. Tad vēl komentārs par sirdsapziņas audzināšanu ir tas, ka varētu palīdzēt arī psihoterapeits, kurš palīdz iepazīt sevi. Un tad arī attiecīgi iepazītos savus iekšējos procesus. Paldies arī par šo komentāru viennozīmīgi, ka tas var palīdzēt iepazīstot sevi un arī tad, citus savu apkārt. Vēl pēdējā lieta, katehisms runājot par patiesību, runā arī par mākslu. Kāds sakars mākslā ar patiesību? Nu, tu zini, ir... Kas tas ir... skaistumus. Vienam cilvēkam patīk tas, otram cilvēkam patīk tas, bet ir tādas pieņemts kopīgais, kā tas ir tagad populārākais skaistums, un tas būs. Un tas sen tādas gleznas vai skulptūras, mēs, tā ir tiešām klasiskā, tā ir šedevr, var teikt. Bet, no... Māksla arī jābūt tā, lai arī par patiesību. Skaistums, tā ir dažreiz ne to, kā mēs esam, tāpēc, ka mēs, tā kā Dievs teica, kā Samuels gribēja svaidīt par karalu dēlus. Isaija dēlus, jā. Un viņš teica, neskati par... Pēc izskata. Jā, pēc izskata. Tāpēc, ka ne tā izskatums, tikai kas ir sirdī. Jā, bet tad patiesība pati par sevi ir skaista, un tad māksla mums palīdz atklāt arī patiesību. Jā, bet arī melot. Var arī melot, jā. Tad vēl dodam vārdu pēdējiem zvanītājiem, lūdzu, kas mums ir sazvanījis. Halo. Halo. Jā, kas mūsu? Slavēs Jēzus Kristus. Mūžīgi slavēs. Mūžīgi, mūžas.
Man vairāk kaut vai šodien ir pastato bausli, ja? Man skar arī tas septītais bausls pa to zakšanu, ko vai otram cilvēkam laika arī var nozakt. Jā, nu tas ir tas, par ko mums pagājušo reiz priesteris Andris stāstīja par to, ka mēs varam nozakt otram laiku, vai nu no sevis nedodot viņam laiku, kas viņam pienākās to mūsu uzmanību, vai arī, ka jā, mēs varbūt aizņemam pārāk daudz laika šim cilvēkam, uzmācoties vai neliekot viņam mieru vai kaut kā tā, tā kā tas arī ir, protams, jautājums, ko mēs varam pārdomāt, bet tad noslēdzot šo katehēzi par astoto bausli, kā mēs varētu varbūt rezumēt, mēs pārunājam tās lietas, ko mēs nevaram darīt, kas varbūt ir tas, ko mēs varam censties praktizēt savā ikdienā, lai, jo te arī interesants viens tāds punkts ir par to, ka ja es esmu pārkāpis šo bausli, tad taisnīgums pieprasa, ka es tā kā atgriežu vai daru visu iespējamo, lai atgrieztu šo cieņu atpakaļ. Nu, es esmu, piemēram, kādu apmelojis vai izteicis nepatiesu informāciju, ka es tātad atzīstu, ne tikai atzīstu savu vainu, bet tad es arī izpaužu patiesu informāciju un tā tālāk. Kas ir tas, ko mēs varam darīt, lai mēs varētu veicināt patiesības izplatīšanos? Dzīvot taisnīgi. Ko tas nozīmē? Nu, ja tu esi ticīgs, iepazi Dievu, iepazi viņa gribu, iepazi baušļus un pildi to savā dzīvē. Ja tu esi neticīgs, tā ir morālas skatiens uz cilvēkiem, lai morāliski pareizi dzīvot, nedarīt to, ka ir kauns, ka nesā neslavu kaunu citiem cilvēkiem. Un varbūt arī tad tiešām mēģināt tas, ko svētais Ignācijs saka, mēģināt attaisnot, mēģināt saprast. Jā, saprast. Iedziļināties. Ja kaut ko nesapratām, to tiešām pajautāt. Vai to, ko es dzirdu, vai skatu, tā ir to, ko es tiešām redzu, vai tā ir ilūzijā. Un, piemēram, ja es dzirdu, ka kāds kādu aprunā, tad par šo cilvēku mēģināt varbūt pateikt kaut ko labu. Jā, tāpēc kā par visiem grekiem, kā tu esi dabūji piedbošanu, vajag tieši atmaksāt. Dažreiz finansiālu, dažreiz nav vajag, kad paņemt ziedus vai kafiju vai konfetes un izlīgt. Jā. Piedod man. Jā, tālūk. Liels paldies, tev, Staņislava. Tev ir kāds īpašs šarms, jo mums bija šodien ļoti, ļoti aktīvs ēters ar ļoti daudzām īziņām un diviem zvaniem. Liels paldies tev. Paldies visiem. Paldies par jūsu uzmanību un pacietību. Paldies arī visiem klausītājiem, kur iesaistījāties, dalījāties ar savām pārdomām par šo bausli. Paldies tiem, kas drosmīgajiem, kas zvanījāt un kas rakstījāt īziņas. Paldies arī visiem, kas atbalstat Radio Marija darbu. Pateicoties jums, mēs arī varam šeit satikties un atgādinu arī to, ka mēs lūdzam ne tikai atbalstīt Radio Marija šobrīd tekošos rēķinus, bet lūdzam arī ziedot mazliet vairāk. Protams, ja tas ir iespējams šajos sarežģītajos apstākļos, jo mēs jau esam pieteikušies trijām no četrām frekvencēm, uz kurām ir izsludināts konkurss. Esam pieteikušies Kuldīgas, Saldus un Tukuma frekvencei un arī plānojam tad drīzumā iesniegt dokumentus Talsiem, lai izplatītu, nu vai tiksim paplašinātu šo Radio Marija skanējumu. Katrs konkurss mums izmaksā 1067 eiro plus, ja mums apstiprinās šīs frekvences un tās piešķirs mums, tad, protams, būs vēl daudz līdzekļu vajadzīgi, lai apgūtu to infrastruktūru un varētu uzstādīt raidītājus. Tā kā, lai mūsu, tas arī klausītāju lokus varētu paplašināties, tad lūdzu, turpiniet atbalstīt Radio Marija skanējumu un tā attīstību. Mums šobrīd tad ir iespēja pieteikties četros konkursos un iespējams tad arī noklāt lielu daļu tieši Kurzemes. Tā kā varat aicināt arī savus draugus, kas dzīvo šajos Kurzemes reģionos Saldus, Kuldīga, Talsi, Tukums, tad lai viņi arī iesaistās, lai ziedo atbalstu un lūdzēties tad par Radio Mariju
izplatīšanos. Tālāk mēs jūs noteikti informēsim par šo visu notikumu gaitu. Un ja gadījumā tu vēlies noziedot jau tagad, tad tu vari to darīt zvanot uz mūsu ziedojumu tālruņa numuru 900067 69. Tad atkārtoju 900067 69. Šādā veidā jūs ziedosiet 4,27 €. Savukārt, ja tev vērtāk ir lietot bankas pārskaitījumu, tad tu vari apmeklēt mūsu jauno mājaslapu rml.lv un spiens sandaļu ziedo. Tur tu varēsi tad ievadīt konkrēto summu, kuru tu gribētu mums noziedot un tādā veidā atbalstīt Radio Marija darbu. Tā kā liels, liels jums paldies un tiekamies jau katehēzē atkal rīt pulksteni 9:00. Kā var zināt, ka viss, ko māca katoļu baznīca, ir patiesība? Vai konsekrētās personas drīkst dejot salsu? Vai tetovēties ir grēks? Kāpēc Bībelē ir iekļautas tieši šīs grāmatas un ne citas? Priestera katehēze. Meklē atbildes uz ticībai svarīgiem jautājumiem katru darba dienas rītu pulksteni 9:00 ar atkārtojumu pulksteni 11:00 vakarā.